dziļas bedres un ap tām saliekuši cilvēki ar kapļiem, lāpstiņām un otām. Atsevišķi kauli kaudzītēs un liela dzīvnieka skelets. Tik neparasti skati dažas nedēļas bija vērojami Cēsu viduslaiku pils apkārtnē. Vērienīga pētījuma krusta karu arheoloģija ietveros, tur viesojās Eiropas un pasaules līmeņa arheologi un studenti. Darbu Latvijā viņi turpinās arī nākamgad. No Cēsīm ziņo Anda Pastare. Gundars Kalniņš ir galvenais speciālists Cēsu viduslaiku pils jautājumos. Pats piedalījies krustakaru ekoloģijas izrakumos šovasar Polijā, tagad kā saimnieks uzņem arheoloģijas speciālistu studentu komandu Cēsīs. Viņi pēta, kā Vācu ordeņa darbība Livonijā un Prūsijā viduslaikos, mūsdienu Vācijā, Polijā, Latvijā un Igaunijā, ietekmējusi vidi un mainījusi cilvēku dzīves paradumus. Tur var palīdzēt pat tāds sīkumiņš kā puteksnis. Putekšana ļauj saprast apkārt esošo veģetāciju, kokaugu sugas vai to, vai ir apkārt meži, vai apkārt ir labības lauki, viņi ir tie, kas atstāja to mazo informāciju, kuru mēs nevaram iegūt vairs no rakstītajiem avotiem, kur mums nav un kuros parasti tādas lietas nefiksē. 3 metru dziļajā bedrē pils grāvī, kurā redzams tikai duļķains ūdens, pirms nedēļas rosījās pētnieki, savāca zemes paraugus. Tagad šiem zemes un māla gabaliem mēs veicam slapjo sijāšanu. Tas nozīmē, ka mēs tos ūdenīs salaužam un sijājam, lai atrastu vidi raksturojošus sīkumus, piemēram, ogles gabaliņus un sēklas, kas raksturo viduslaiku cilvēku dzīvi. Bet lielākā sajūsma jūtama Cēspils pagalma attālākajā stūrī. 2 metru dziļajā izrakumu bedrē atrasts zirga skelets. Viens saglabājies gandrīz pilnībā, iespējams vēl 2 daļēji, un uzreiz jau pirmie jautājumi. Visiem bija ļoti liels pārsteigums, kāpēc zirgs vispār šeit tāda, ka viņš te vispār ir. Un līdz ar to jā, tas arī ir interesanti, kāpēc viņš šeit ir, kas šeit ir bijušas par telpām un par ēkām celtnēm. Un te mums, piemēram, virspusītē ir tā krāsniņa virs tā zirga, un kāpēc tas tā viss notic, un kad iespējams nobrucis tas tā pirmajā ēka, un tad pa virs kaut kas izveidots, no jā, un tā tie slānīši aug un mums ir ko rakt. Zirgs ir ļoti nozīmīgs dzīvnieks gan pirms, gan pēc krustakariem. Un šis konkrētais dzīvnieks ir labs piemērs dzīves stilu un kultūras vērtību izmaiņām. Ir daudz pierādījumu, ka pirms krustakariem cilvēki nogalināja zirgus un apēda tos rituālos mīlestos. Beigti zirgi tika sadalīti un mētājās papkārtni. Bet pēc krustakariem zirgus vairs neizmanto rituālos. Šeit zirgs ir atstāts nomiršanai. Līdz ar to mēs labi redzam pārmaiņas no pagānisma uz kristietību. Līdz ar mācību spēkiem un studentiem no Lielbritānijas, Polijas un Igaunijas, Cēsīs savas zināšanas uzlabo arī mūsējiem. Arheoloģijas un geogrāfijas un zemes zinātņu studentiem ārvalstu speciālus tikdienas darbs ir kā medus maize. Mēs varam salīdzināt, kā mēs darbojamies un kā viņi darbojas, varbūt kaut ko jaunu iegūt. Mēs, protams, to varam izlasīt arī zinātniskajos rakstos un publikācijās, bet viens ir izlasīt un savukārt pavisam cits ir redzēt, kā tas reāli dzīvē notiek. Šeit mums daudz informācijas tieši ir par viduslaiku izrakumiem, par pētījumu metodēm, kas varbūt nav tik tieši no mūsu skatījuma punkta, gan nogulumu, gan arī paleobotāniskās metodes, kas varbūt nav tik šīs laikposms nav tik bijis aktuāls mums, līdz šiem mēs vairāk esam spētījuši akmens laikmetu nogulumus. Nu, tagad mēs arī pievēršamies arī tuvākai pagātnē, jā, viduslaikiem. Krustakaru ekoloģijas projekta izrakumi turpināsies arī nākamgad, lai 2014. Gadā vadošie speciālisti savus secinājumus apkopot vērienīgā pētījumā. Anda Pastare, Ivans Milus, Latvijas televīzija.